Krievija gadu desmitiem ir izmantojusi gāzi kā ieroci, lai vairotu savu ietekmi Eiropā. Pēc Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā, Eiropa šo gāzes ieroci ir sākusi pavērst pret pašu Krieviju. Lai nodrošinātu kritiski svarīgas infrastruktūras drošību, Polija un Vācija ir nolēmušas nacionalizēt Krievijas enerģētikas uzņēmuma Gazprom aktīvus. Tas ir krasas pagriezienis jau galā Vācijas vispār attieksme pret Krieviju, jau kopš otrā pasaules kara beigām ir balstīt vairākus principu, teiksim tā kā mierīgu sadzīvošanu. Atvērtie faili. Citas Eiropas valstis, vismaz pagaidām, nav sekojušas Vācijas un Polijas piemēram. Iemesls – juridiski šķēršļi un privāti īpašuma tiesības. Vai automātiski atņemt vienkārši īpašums, nu tādā gadījumā nu, mēs varam rēķināties, ka Krievija var rīkoties absolūti līdzīgi ar citu kompāniju īpašumiem arī pašā Krievijā. Latvijā nacionālajai drošībai nozīmīgs gāzes sadales sistēmas operators ir GASO. Tā vienīgais īpašnieks ir Latvijas gāze, kurā 34% akciju piedar Gazprom. Mani interesē, kādai Latvijā politiķi neapspriež iespēju nacionalizēt Gazprom akcijas. Premjers Krišjānis Kariņš mēnesi pirms aizvadītajām Saeimas vēlēšanām izteica šaubas, vai uzņēmums Latvijas gāze ir lojāls valstī. Ja mēs gribētu pēc īpašnieka struktūras viņu nosaukt, viņu drīzāk būtu saucām par Krievijas gāzi, jo tur Gazproms un ITER kopumā ir kontrolpakaļ šajā uzņēmumā. Divus lielākos Latvijas gāzes akcionārus Gazprom un ITER Latvija ierobežo gan Eiropas Savienības, gan arī ASV ārvalstu aktīvu kontroles biroja noteiktās sankcijas, kā arī Nacionālās drošības likums. Pagaidām Latvija neapsver iespēju pārņemt Gazprom akcijas, jo drošība enerģētikas jomā nav apdraudēta. Šobrīd mums nav pazīme, ka tāda darbība būtu nepieciešama. Vai tas, ka Latvijas gāzes īpašnieku vidū ir Kremļa enerģētikas milzis Gazprom, apdraud Latvijas nacionālo drošību? To klausieties raidījumā Atvērtie faili Latvijas Radio 1 vai raidierakstu platformās.